Mans ceļš līdz mūzikas žanram patiesībā ir bijis diezgan ilgs, un es esmu daudz meklējusi sevi. Aizbraucu uz Ameriku, kur es arī viņu iepazinos ar to Broadway stilu, un tajā brīdī, kad braucot, es zināju, ka es gribu mācīties klasisko džezu. Es nezināju īsti, ka tas aizvedīs mani līdz muzikālā teātra žanram un Broadway stilam, bet tur esmu, kā saka, iepazinos ar to visu un arī pieķēros tam klāt. Atradu brīnišķīgu skolu Karalisko mūzikas akadēmiju Londonā, kurā šo žanru, mūzikla žanru, Broadway's mūzikla žanru var apgūt. Tagad, nu, palēnām, es domāju, ka mēs iepazīstam arī to, un katrā ziņā pasaulē tas ir ļoti populāri. Uz šo brīdi tas tiešām sāk elpot, un es pilnīgi jūtu, kad ir, nu, jau pagājuši jau vairāk kā 3-4 gadi, kas es pats to popularizēju, un, nu, es jūtu, ka cilvēki sāk taustīties, meklēt un sāk patikt un sāk tas viss, kā saka, kūsāt. Mūzika ir dažāda, sākot ar Disneja multfilmām, kas ir novietots uz skatuves un tikko jaunais hits Ledus sirds jau ir iekarojusi Broadway ar savu pirmizrādi šogad. Un ir šī vecklasika, ir šie mūzikli, kas pastāv jau vairāk uz 10 gadu, un es uzskatu, ir kļuvusi par lielu klasiku. Mūsdienās jau tas mūzikls ir tik plašs jēdziens, ka tur apakšā ir hip-hops, tur apakšā ir tāpat rock mūzika un gospels un tā tālāk un vēl joprojām, un tas līdz ar to tā deja ir jāpielāgo. Tas ir izklaides žanrs, un ja kāds grib iedziļināties, vairāk tur noteikti var atrast virspusēju stāstu, var atrast arī kaut ko dziļāku. Tas nekad nebūs tikai par pasaku varoņiem. Tur noteikti ir arī kādas cilvēciskas attiecības, jo pārsvarā jau šīs izrādes ir veidotas ģimenēm ar bērniem. Principā runājot arī ar dziedātājiem un cik mēs strādājam arī kopā, tad ir ļoti svarīgi saprast, no kurienes nāk tā balss un kā viņa ceļo tālāk pa to ķerbeni un līdz tam brīdim, kad viņa nāk ārā. Un ir ļoti svarīgi kaut kādus punktus, kā saka, neaizspies ciet, ir ļoti jāskatās un jāpēta, kura teiksim, poza ķermenī aiztaisa balss saites kaut kādā veidā iespaido, un tas ir tāds savstarpējs darbs. Tas ir ilgi jātrenē, un mums ir diskusijas ar dejotāju Rolandu par to, ka šeit mēs varētu veidot, piemēram, skaistu pacēlienu, es saku, bet man jādzied garā nots un kā tad tā. Un, protams, ka tas būtu jāapvieno. Tur ir, kā saka, es pats personīgi dziedātājs neesmu, bet kaut kādas minimālās zināšanas par to, kā ar dziedātāju jāstrādā, man ir. Tādēļ tas viss ir tāds kopējs darbs. Un līdz ar to, un Anna ir ļoti labs, kā saka, skolnieks tādā ziņā, jo viņa zina visus veidus, kā ko var izdziedāt un kā var izdziedāt. Un es tad vienkārši metu variantus un piedāvāju, un to mēs kopā meklējam risinājumu. Un tas viss kopā tā ir tāda māksla sabalansēt, un to mēs arī daram mēģinājumos, lai mēs paši, kā saka, pēc viena skaņdarba neesam jau galīgi pārgruši. Tas vairāk, protams, attiec uz mani, uz dziedātāju, bet es esmu apsolījis Rolandam, ka arī viņš kādu dienu noteikti dziedās un dejos kopā, lai izprastu mani labāk. Man ir ļoti, ļoti paveicies, ka esmu satikusi tādu brīnišķīgu mūziķu kā Raimunds Petrauskis, kurš ir pianists un reizē arī aranžija autors. Un mēs ar Raimundu, nu, mēs varas ļoti, ļoti ilgi izvēlamies tieši tās dziesmas, tās īstās pērlītes, ko atskaņot koncertā. Jo Raimundam vienmēr ir šī vīzija par to, ka koncerts nav tikai atnāku nodzied dziesmu, nodzied nākamo dziesmu. Viņš viņu visu veido kā tādu muzikālu stāstu. Un vienā no daļām varbūt mēs būsim vairāk pieklusināti, melanholiski, ilgosimies pēc mīlestības, pēc pavasara, pēc taurenīšiem vēderā. Un tad arī būs tās par tādu nelielu ekskursiju pa New York ielām, pa Broadway ielām. Man ir prieks, ka šajā koncertā man piedalās arī dejotājs Rolands Mežijevskis, un mēs kopā veidosim dažus numurus. Koncerts pavasaris Broadwayā izskanēs divās pilsētās. 20. aprīlī Valmierā koncertzālē Valmiera un 21. aprīlī mūzikas namā Daila Rīgā.